Dosimies uz okupācijas muzeju un to palīdzēs izdarīt mums Ilze. Jā, tur jauna izstāde, sazināmies ar Ilzi. Labrīt, Ilze! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Svinot okupācijas 30 gadu jubileju, notiek arī izstāde Nacionālās svētnīcas. Un ļoti daudz skaistu Latvijas simbolu varam redzēt šajā telpā, bet vairāk par izstādi, par muzeju mums pastāstīs arī muzeja direktore Solvita Vība. Labrīt! Noteikti jau sākumā jājautā, kādēļ ir svarīgi vēl pēc 30 gadiem, lai šis muzejs pastāvētu. Es domāju, kad mēs ienākam šajā zālē un kad mēs ienākam vispār mūsu muzejā, mēs uzreiz saprotam, kādēļ tas ir svarīgi. Tie ir mūsu simboli, tie ir mūsu vēstures stāsti, mūsu drosmes stāsti, izturības stāsti, tie ir stāsti par 20. Gadsimtu vēsturī, kas ir noticis ar mūsu valsti, ar mūsu zemi, ar mūsu tautu, un tie visi mūs iedvesmo jebkurā brīdī grūtā, svētku laikā, tāpēc mēs esam izvēlējušies šajā dziesmu svētku laikā rādīt mūsu simbolus, nu, mūsu krājuma priekšmetu, nu, tādu izlasi, kodolu ar 12 karogiem, ar tautastērpiem, ar mazām un lielām lietām, kas stāsta Latvijas vēsturi, kas stāsta mūsu dzimtu vēsturi. Mēs zinām, ka šis muzeja krājums ir ļoti liels, cik tad viegli bija izvēlēties, kuri simboli, kuri priekšmeti šajā telpā atradīsies. Jā, muzejs dibināts 93. Gadā. Vēstures profesors Pauls Lazda no Viskonsīnas pieņēma šo lēmumu, un kopš dibināšanas mēs esam sākuši veidot krājumu 73 tūkstoši priekšmetu vairāk. Vairāk kā 2400 video liecību, un šeit ir ļoti daudz interesantu lietu, un patiešām bija grūti izvēlēties pat 12 karogus, jo katram karogam ir savs stāsts. Nu, piemēram, šis Latvijas Republikas karogs, kuru šūvā latviešu leģionāri Rennes Lecas karagūstekņu nometnē Zviedrijā 45. Gada novembrī uz 18. Novembrā svinībām, un pēc dažām dienām šis karogs tika lietots, atvadoties no leģionāra leitenanta Oskara Lapas. Tika pārklāts viņa zārks, Oskars Lapa izdarīja pašnāvību, baidoties no izdošanas padomju savienībai. Vēlāk šis karogs nonāca Lapas ģimenē un atdots muzejam. Daudz karogi ir ceļojuši bēgļu gaitās no Latvijas uz trimdas zemēm. Šis karogs atstāja Latviju 44. Gada rudenī. Kalnu ģimene paņēma to līdzi, dodoties trimdā. Mēs vēl varam redzēt nākošo karogu. Tālbraucēja kapteinis Jānis Valdemārs Rozenbergs to nopirka 1933. Gadā. Sākumā ģimene pārcēlās uz Zviedriju, un pēc tam baidoties no izdošanas padomju savienībai, grupa latviešu nopirka kuģīti un devās no Zviedrijas uz Ameriku 48. Gadā. Karogs tika uzvilkts motorburiniekam ceļā no Zviedrijas uz ASV. Šeit vēl ir daži interesanti priekšmeti, nu, piemēram, šis lielais karogs. 1991. Gadā, 23. Augustā, tad, kad tika apcietināts Centrāla komitejas pirmais sekretārs Alfreds Rubiks, trīs Latvijas Republikas karogi tika atrasti viņa seifā. Un viens no tiem ir šis. Viens karogs tika uzvilkts virs Centrālās komitejas, viens tika uzvilkts un domāts uzvilkts virs aizsardzības ministrijas, un viens tika nodots zemesardzei. Un vēl šis karogs, piemēram, pēdējais šajā ekspozīcijā, ir Rīgas trešās ģimnāzijas skolotāju Valeskas un Jēkaba Manguļu padomju okupācijas laikā slēptais karogs viņa dzīvoklī Zvārdas ielā 26, un karogu 96. Gadā atklāja tā laika dzīvokļu īpašnieks, ietītu 56. Gada cīņā. Tātad taisot remontu, virtuvē karogs tika atrasts, nodots trešai ģimnāzijai, un 2001. Gadā skola atdeva karogu Latvijas okupācijas muzejam. Tā kā šeit ir ļoti daudz stāstu un tādu nozīmīgu lietu un simbolu, kurus visi apmeklētāji var nākt apskatīt līdz decembrim. Un es zinu, ka kādreiz ar šiem simboliem mēs tā nevarējām lepoties. Sakiet, vai jums kādreiz arī nācās noklusēt un slēpt šo simboliku arī savās mājās?
Mums mājās bija māla vāze, uz kuras bija mūsu sarkanbalts sarkanais karoks. Un tā vāze tika pagriezta attiecīgās dienās pret mums ar karogu un attiecīgās atkal pret sienu. Un es zinu, ka manai mamītei bija zem drēbēm medaljons ar sarkanbaltu sarkano. Tā kā nu, katram jau kaut kas ir bijis. Un es domāju, ka padomju okupācijas laikā visi saprat šo krāsu nozīmi. Un tad, kad tas bija nepieciešams, tās arī lietoja. Un sakiet, kurš varbūt no visas šīs izstādes ir jums sirdī tuvākais priekšmets vai simbols? Ir ļoti grūti izvēlēties no mūsu nacionālās svētnīcas kādu, bet, nu, piemēram, šis tautstērps, Kuldīgas novada tautstērps, ir izgājis Sibīrijas ceļu. Dzelzkalna ģimene šo tērpu tātad tika deportēta 1941. Gada 14. Jūnijā. Visa ģimene vecāki un trīs māsas. Un tēvs nomira 41. Gadā. Mamītai un trijām māsām izdevās atbēgt atpakaļ uz Latviju 40. Gada beigās, bet 1950. Gadā atkal visas tika apcietināts, nosūtīts atpakaļ uz Krasnojarsku, un tad arī šis tautstarps devās līdzi. Tas bija ļoti svarīgs, un 1957. Gadā atkal atpakaļ uz Latviju. Tā kā, nu, ir ļoti grūti izvēlēties, bet, nu, mums visiem, kas šeit strādā, kas rūpējas par šo muzeju, visiem ziedotājiem liels paldies, jo pateicoties tiem, mēs esam 30 gadus, un mēs varam patiešām būt lepni, ka mūsu valstī zemē tautā ir nacionālā svētnīca. Jā, paldies, un ik viens ir lepni aicināt šeit.